Ne tikai šogad jubilejā, bet nu jau vairākus gadus Eglainē, Stendera svētku sadzīmē, vienkārši sanākot kopā un uzdziedot. Nevis kora dziesmas vai tautas dziesmas, bet ziņģes. Tas nāk no tautas. Tas nāk no tautas, no latviešiem nāk tas, no vāciešiem tā, un tā tālāk. Tas, tautas, viss, ko tauta ir sadzējojusi. Vācu valodā dzied par mīlestību, latviešu valodā saglabājušās ziņģes arī ar sadzīviskākiem vēstījumiem. Un nu tas sūdabots palika. Ar ko es ikdienā tā saskaros, kad man atbrauc ekskursanti. Sākumā viņam bija pat tāda sajūta, vai ne, ka Stenders tās ir ziepes. Un es katrai savai grupiņa tā arī saku, mīļa, jūs varat neatcerēties tos gadaskaitļus, jūs varat neatcerēties visu, bet atcerieties to, ko Stendera dzimta un vecais Stenders ir atstājis mums. Tas, ko viņš atstājis, ir ne tikai ziņģis, bet arī bilžu ābece, dažādi izgudrojumi, piemēram, veres mašīna, kā arī patriotisms, jo uz kapakmeņa viņam rakstīts Latvis. Stenders ir latviešu laicīgās literatūras pamatlicējs, saka literatūra zinātniece Māra Grudule. Mūsdienās viņa vārdu nes vairākas organizācijas sēlijā. Stenders savu mūžu pavadīs pārsvarā Kurzemes hercukistē. Augškurzemē jeb Sēlijā. Varbūt ne tieši Sēlija, bet viņam ir Kurzemes ziņģes. Un viņa dēls un tālāk mazdēls jau ir konkrēti pētījuši Sēlpils vēsturi, sunākstis un rakstījuši un vākušajienas tautas dziesmas un tā pieķeršanās savam novadam. Stendera biedrība plāno izdot grāmatu, ko Stenders sarakstīja mūža izskaņā, kad pievērsās alķīmijas pētījumiem. Kas varētu šķist tādi, nu, no mūsdienas skata zinātnes viedokļa tā dīvaini, ko tad mēs par alķīmiju tur skatīsimies, un visticamāk jau tur nekas nav mūsdienas zinātnei atbalstoši, taču īstenībā tā grāmata, ja paskatās dziļāk, ir vairāk par tādu prāta alķīmiju. Stenders un viņa pēcteči dzīvojuši daudz vietu, un viņa piemiņu mūsdienās piemin vairākās vietās. Muzejs Eglainē, Stendera ābeces takad sunākstē, savi plāni ir arī Žeimes ciemam Lietuvā. Dinieja Jumļanova, Māris Justs, Latvijas Televīzija.